Mēs ieklausīsimies vārdos no vecās derības, no 5. Mozes grāmatas, 34. Nodaļas. No Moāba kvajumiem Mozus uzkāpa Nebo kalnā, Pizgas virsotnē, kas iepretī Jērikai, un kungs viņam parādīja visu zemi, no Gileāda līdz Dānam, un visu Naftālī, un visu Ēfraima zemi, un Manasi, un visu Jūdas zemi līdz Rietumu jūrai un Negebu, un visu Palmu pilsētas Jērikas palieni līdz Coārai. Un kungs viņam teica, šī ir zeme, ko es ar zvērestu atdevu Abrahamam, Īzakam un Jēkabam sacīdams, taviem pēcnācējiem es to došu. Tev es to tikai parādu, bet pats tu turp neieiesi. Mozus kunga kalps nomira Moāba zemē, kā kungs bija sacījis. Viņš tika apglabāts ielajā Moāba zemē, iepretī Bētpeorai, un līdz šai dienai neviens nezina, kur ir viņa kapvieta. Kad Mozus nomira, viņš bija 120 gadus vecs, acis viņam nebija vājas un spēks viņā nebija izsīcis. Izraēla dēlu apraudāja Mozu Moāba kvajumos 30 dienas. Tad Mozus apraudāšanas laiks beidzās, un Jozuā, Nūna dēls, bija pilns gudrības gara, jo Mozus bija licis savas rokas pār viņu, un Izraēla dēlu viņu klausīja un darīja, kā kungs Mozum bija pavēlējis. Tie ir svēto rakstu vārdi. Klasījumā dzirdējām par to, kā Mozus skatījās nākotnē, kuru viņš nekad nesasniegs. Un tas jau nav tikai Mozus liktenis, bet katra cilvēka un katras kopienas, baznīcas, draudzes, liktenis, kuri izjūt, ka tas, kas ir, nav viss un nevar būt viss. Ka tas, kas ir, tas uzrāda problēmas, rais jautājumus, met samezgojumus, ar kuriem tas pats nevar tikt galā, lai kā gribētu censtos un ilgotos. Taču gan mēs, gan Mozus varam būt visnotaļ droši, ka šī nākotne pienāks. Būs kādi citi, kuriem tā kļūs par tagadni. Un mūsu uzdevums ir sākt aptvert, kāda tā varētu būt, un šo nākotni svētīt. Cilvēkus, procesus, notikumus, domāšanas un uztveres veidus, kas darbošies šīs nākotnes labā un tajā, ka tā pienāks. Un šī visa tēls savukārt ir Jozuā, jeb Ješuā, Nūna dēls, pilns gudrības gar, kā dzirdējām, jo Mozus, tas, kurš nekad tajā nākotnē neieies, bija viņu uz šo nākotni svētījis. Mēs laika ziņā esam nedēļā pirms reformācijas svētkiem, taču lielākā mērogā varbūt arī tieši turpat. Pirms kāda jauna ceļa, jauna pagrieziena sākumā, jau jūtam to, kas gaisā, tomēr mēs nebūsim tie, kas baudīs no šīs jaunās zemes augļiem. Iespējams, mēs esam cilvēki un paaudze pirms ieiešanas. Un tāpēc arī šis laiks ir tik saspringts, tik sāpīgs. Daži redz, citi nē. Daži, ja viet, rokas atvaiduši no krāģīšiem, griļodamies, šūpodamies. Citi turas pie zināmā, stāv uz vietas, jo tas ir vienīgais veids, kā nenokrist un izdzīvot. Daži redz, ko vienu, citi, ko citu, jo viss ir kā miglā tīts, mulsinošs, nepazīstams. Vēl laika vēji nav pūtuši. Miglu izgaisinot. Kāda varētu būt baznīcas nākotne? Un vai tāda tā ir? To ir vērts domāt, reformācijas svētkiem tuvojoties. Taču kaut ko no tā var saprast tikai tad, ja vispirms paskatāmies uz pašu sākumu. Evaņģēlija teksts, kas paredzēts šai nedēļai, ir no Mateja evaņģēlija, kur Jēzu un farizēji jautā, kāds ir augstākais balss uz balsslībā. Un Jēzus atbild, mīli kungu savu dievu
ar visu savu sirdi, ar visu savu dvēseli un visu savu prātu. Šis ir pats lielākais un pirmais balsis, bet otrs ir tam līdzīgs. Mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Šie divi baušļi ir pamatā visai balsvībai un praviešu mācībai, tā Jēzus teica. 13. Gadsimta teologs Johannes Duns Scots ir sacījis, ka Kristus jau no paša sākuma ir bijis Dieva plāns A. Kristus nav plāns B, kas tajā spēkā tikai, kad notika tas negadījums ar grēkā krišanu un tamlīdzīgi. Daudz kristieši gan uzskata, ka Jēzus, viņa nākšana pasaulē, dzīve, nāvu un augšām celšanās ir kā reakcija un atbilde vai pretrieciens tam, ka pirmie cilvēki krita grēkā. Citādi jau būtu bijis labi, bet tagad ir jānāk Jēzum, kurš to visu vērsis par labu. Un līdz ar to Jēzus pats, viņa dzīve un nāvu un augšām celšanās varbūt nemaz nebūtu bijusi vajadzīga, ja vien ne šis baisais gadījums ar Ādamu un Ievu. Tomēr manis pieminētais teologs no 13. Gadsimta uzskatīja citādi, un daudzi kopā ar viņu tā domā. Jo vai tiešām varētu tā būt, ka lielā iemiesošanās mistērija, Dieva cilvēka tapšana, Jēzus dzīve, ir tikai tāds servisa pakalpojums savūzušajam Dieva nodomam? Viena glābšanas akcija pēc tam, kad cilvēks visu aizlaid pa pieskaru. Johannes Duns Scots mācīja, ka Dieva cilvēka tapšana ir nākusi no Dieva pilnīgas mīlestības un absolūtas brīvības, nevis kā piespiedu atbildu uz kādu negadījumu. Jēzus ir radīšanas piepildījums, iešana uz priekšu, Dieva sākotnējais nodoms un līdz ar to neatkarīgs no cilvēka tādas vai citādas rīcības. Tas, ka pa starpu arī kaut kas tiek pielabots un saskrūvēts, kas neturās īsti kopā, nu tā ir tāda tīra dabiska blakus parādība, bet nekādā veidā ne iemesls vai galvenais uzdevums. Līdzīgi būtu domāt, ka cilvēks, kurā esmu iemīlējies un kur esmu aprecējis, ir manā dzīvē nonācis tāpēc, vai būtu kāds, kas ik pa brīdim salabotu virtuvē pilošo krānu. Tā taču būtu viņa nozīmes un aicinājumu nepiedodam devalvēšanu. Kāpēc es to pieminu? Jo redziet, ja balsvības un praviešu mācības pamats ir mīlestība, kā Jēzus teica, un mīlestība ir tā, kas ir ienesusi šajā pasaulē Jēzu, tad mīlestība taču ir kaut kas, kas nevis paliek kāds tas ir, bet attīstās, izvēršās, paplašinās. Un tas ir kaut kāds process, kas ir sācies no paša sākuma mīlestība, paplašinās un izvēršās un vienā brīdī tā izveido draudz, tā izveido kristīgo kopienu. Tāpēc, kad apustuls Pāvils pirmajā vēstulē korintiešiem 13. Nodaļā, ko tik ļoti patīk vasīt kāzās, tur viņš runā nevis par iemīlējušos cilvēku romantisko mīlestību, kur iespējams viņam pat ir svešs, bet viņš runā par pamatu, uz kura Kristus ceļ savu draudzi. Viņš runā par pamatu, kas ir visas esības pamatā. Mīlestība ir baznīcas un draudzes būtība. Draudze ir mīlestības praktizēšanas ceļš. Vai arī visur tur, kur praktizē mīlestību, tur ir kaut kas no draudzes. Tad starpā atcerēsimies, ka Pāvils paša dibinātajās draudzēs mudināja tās vākt ziedojumus nabadzīgajai draudzē Jeruzālemē. Kaut gan starp viņu un Pēteri, kas bija Jeruzālēmas draudzes veidotājs, pastāja vēl ļoti liels, es pat teiktu, fundamentāls pretruns par to, kas ir kristietība un kādai te jābūt un ar ko saistās tās nākotne. Pāvils ar Pēteri atradās, tā teikt, uz kara takas un cīņas, kurš no viņiem ir īstāks apustuls, un tomēr tas netraucēja Pāvilam iestāties par šiem cilvēkiem neatkarīgi no viņu uzskatiem un ticības pārliecībām, ar ko Dievs ir kopā un ar ko nav. Jo atcerēsimies, ka tās strīdes tēma taču bija visai nopietna,
Prot, vai pagāni ir vienlīdzīgi ar jūdiem un līdz ar to nav jāapgraiza, vai arī nē, jūdi ir galvenie un tikai kļūstot par jūdu, tu vari kļūt par kristieti. Nu, tā bija tā cīņa starp noslēgtu un atvērtu baznīcu, starp ekskluzīvu un inkluzīvu baznīcu, un tie nebija nekādi joki vai sekundāri jautājumi. Bet Pāvils vāca ziedojumus saviem pretiniekiem, jo viņš uzskatīja, ka draudzes un baznīcas būtība ir mīlestība, kas nemeklē savu pašu labumu. Viņš redzēja savos pretiniekos Dievu, labo, skaisto, patieso un cilvēkā cilvēku. Tātad baznīca un draudze ir celt uz mīlestības pamata. Un tas nav kāds statisks un nemainīgs pamats, jo mīlestība ir nevis statiska un nemainīga, bet tā ir ar tendenci izplesties, vairoties, augt, ietvert sevī ar vien plašāks un plašāks apvidus un katra atsevišķā cilvēka un arī viss cilvēks aspekts. Un šo izplešanos mēs redzam jaunā derībā, mēs varam viņu redzēt pašā Jēzū. Piemēram, atcerēsimies viņa diskusiju ar sirofeniķiešu sievieti, kurai no sākuma viņš negribēja palīdzēt, bet pēc tam tā viņu pielauza. Gan arī vēlāk jaunās derības vēstulēs, kur mēs redzam, kā šī mīlestība paplašinās, kā šī draudze kļūst mīlošāk, mīlēt spējīgāk. Draudze ir telpa, kurā mīlestība paplašinās, un šī telpa tiecas kļūt par visu pasauli. Un cilvēks bez izņēmu. Ko tas mums saka par nākotni? Droši vien vai kaut ko par nākotni domāt, mums vispirms ir jāpaskatās sev zem kājām. Kas tad ir tā nebo kauna pakājē, kurā mēs stāvam un skatāmies uz nākotni? Pavisam nesen man rokās nonāca kāds grāmatas manuskripts, kāda man pazīstam Valdis teologa grāmatas manuskripts, un droši vien tā kā viņu diez vai kāds pārtulkos latviski. Taču tomēr tajā bija dažas domas un dažas rindkopas par to, kāda baznīca ir tagad, par to, ko mēs redzam sev zem kājām, un vai arī tas ir stāsts vairāk par baznīcu Vācijā, tomēr tur daudz, kas ir tāds, ko varam attiecināt uz sevi. Šis teologs raksta, viņš raksta, ka mēs redzam, ka kristietība dažās vietās pasaulē sita augstu vilni un plaukst, taču lielākoties fundamentāliskā, evangelikālā, vasarsvētu kustību virzienā. Un tad viņš jautā, bet kā ir mūsu platumgrādos? Un saka, ka lūk Eiropā baznīca savukārt izskatās bieži vien līdzīgas reāli eksistējošajam sociālismam, no kurām, kā teikt, pa lielam, viss gaiss ir gandrīz vai izvaists. Un tādā ziņā es domāju, ka pie mums nav kaut kā ļoti citādāk. Viņš piemin, ka uzkrītoša cilvēkos ir ne tikai ārēja, bet arī iekšēja distancēšanās no baznīcām, un jo īpaši no baznīcas mācības tradicionālā satura. Un tradicionālo nevar nodot no paudzes paudzē, jo ticība ir kaut kas, kas tev jāatrod pašam vienmēr no jauna. Tu ticību nevar nodot nākamajai paudzē. Un tā ir tā interesantā doma, ka Dievam nav mazbērnu, Dievam ir tikai bērnu. Vai nu tu pats kļūst par Dieva bērnu, vai nu tu pats tiešām pat taisnotā teikt no viņa, vai arī tad tu esi tikai tāds kaimiņš un garām gājais. Mazbērnu nav, nevienam tu savu ticību mantojumu atstāt nevari, un ne par vienu tu nekādu baznīcas nodoklu nomaksāt nevar. Tā ir ilūzija. Un cits starpā, es domāju, to mums ir labi apzināties, domājot par tiem cilvēkiem, kas ir ar mums līdzās, un varbūt tajā virzienā pārlieku lielu spēkus arī netērēt, jo tie vārti ir šauri, tieši tāpēc, ka pa tiem iekšā var tikt tikai pa vienam, nevis barā. Un mēs katrs Dievu priekšā esam atbildīgi tikai par sevi, nevis par citiem. Citiem ir savs ceļš ejams un dod Dievs mums katram, kā nebūtu noiet pašam savējo. Ticību nevar nodot no paudzes paudzē, katram no jauna tā ir priekš sevis jāatklāj, bet to, ko mēs neapšaubām redzam, ir, ka šajā paudzē ticība saskarās ar nepārvaramām grūtībām. Bet neskatoties uz to, valda zināms optimisms.
un pat apmierinātība ar pastāvošo situāciju. Šķiet, ka par spīti visiem vējiem, kas pūš no iekšas un ārpuses, kristīgai baznīcai kā tādai arī mūsu patumgrādos nav kāds plāns B. Varbūt tāpēc, ka norobežotiem no pašās ārpasaules joprojām pietiek resursu, lai mākslīgi uzturēt tādu kā siltumnīcas efektu un nodrošināt visiem iesaistītajiem plus mīnus pieņemam eksistenci. Tiek rakstīti papīri ar pozitīvām notīm, diemžēl bieži vien viņu vēlāk nonāk makulatūrā. Tiek domāts, kā samazināt draudzes, palielināt ieņēmumus, pārdot īpašumus, optimizēt slodzes. Tomēr tie garīgie iemesli tam, ka cilvēki novērš no kristīgās ticības, ka viss ir tādā status quo, nekas neaug, un tā īpaši varbūt arī nekrīt, tie iemesli bieži vien netiek īpaši ņemt vērā. Šis mans pieminētais teologs, gan attiecībā uz savu baznīcu, teica, ka tas viss mazliet izskatās pēc tādas sauļošanās zviļņu renovācijas laikā, kad Titāniks jau grimst. Šķiet, ka patiešām daudz kur, un arī kādreiz pie mums, lietas vairāk griežas ap to, kā mums pēc iespējas ilgāk un veiksmīgāk saglabāt to, kas ir, to struktūru, to kārtību, to institūciju, nekā par to, ko tad cilvēki meklē. Kas ir cilvēku garīgie meklējumi? Kā uz tiem atsaukties? Kā tos piepildīt? Kā tos vispār uztvert? Kā tos saprast? Jo redziet, tas jau ir tas, ko mēs tik ļoti nepārprotam redzam. Mēs nedzīvojam kaut kādā negarīgā laikmetā. Ļoti daudzi mūsu laikabiedri atrodas garīgu meklējumu ceļos. Viņi ir ieinteresēti garīgās tēmās. Mēs varam tik paskatīties grāmatnīcas jaunumu plauktos vai atvērt Facebook vai pavasīt žurnālos intervijas ar pazīstamiem vai nepazīstamiem cilvēkiem un visai ātri top skaidrs, ka dzīvojam laikmetā, kurā cilvēkiem garīgas tēmas ir viena no prioritātēm. Materiālisms un garīguma vērtīguma noliekšana jau sen atrodas pagātnē. Un ja paceļam galvu no saviem ierakumiem, tad manam, ka apkārt viss bumsī, čum un muģ no garīgiem piedāvājumiem, pieprasījumiem, vajadzībām un interesēm, apkārt valda tāds kā dažādu garīgo meklējumu gada tirgus, kura vidu arī mēs piepeši esam izbāzuši galvu un pārsteigti un samalsuši skatāmies apkārt. Un tas droši vien vieno visu rietumu pasauli, ka lai arī garīgo meklētāju ir daudz un viņu meklējumi dažādi, tomēr lielā daļa no viņiem šaubās un pamatot, vai ierastās kristīgās baznīcas spējas kompetenti uztvert un palīdzēt risināt šo garīgo meklētāju eksistenciālos un kompleksos jautājumus par dzīves un esības jēgu. Un vai arī visa sistēma griežas, mācītāji nenogurstoši, uz izsīkumu robežas bieži vien dar visiespējamo, lai līdšanējā sistēma darbotos, notiek kristības un iesvētības un valvības un bēres un padomas un valdes sēdes, tiek organizēts brīvprātīgo darbs un katru svētdienu, kaut vai tikai mūsu teritorijā vien šeit, tiek noturēt simtiem sprediķu un drukāt un rakstīt, bieži vien visnotaļ slikt apmeklēt dievkalpojumu, taču tas resurs, tā enerģija, kas tiek patērēta, tie spēki, tās gaidas, ir visnotaļ krasā pretrunā ar rezultātiem. Un neret tā visa ievainotajam un realitātes satriektajam mācītājam paliek maz laika vai pievērstos vēl arī tam plašajam garīgo meklētāju lokam, viņu dvēseļa aprūpē un līdzgaitniecībai. Pie tam nav jau arī kompetence. Jo mūsdienu mācītājs ir labi izglītots luteriskā teoloģijā un zināšanās par baznīcas mācību, bet varbūt nemaz nav apmācīts savu dzīvi garīgi dzīvot tā, lai viņā pašā notikt šī garīgā izaugsme. Notikt tā, ka tu spētu atbalstīt tos citus viņu garīgajā ceļā, viņu attīstībā, palīdzētu meditācijā, kontemplācijā, lūkšanā, īstenot dažādas garīgas prakses.
Un ja arī kaut kur šur un tur šādu kompetenci varēs kādiem treideviņiem mežiem saņemt un praktizēt, bieži tam nav tāda tieša sakara ar pašu baznīcu un to, ko viņu uzskata par svarīgu. Un ja kāds no mums kaut ko ir no tā visu pagaršojis un saņēmis, tad droši vien tikai tāpēc, ka ir pienācis punkts, kur tu esi sapratis, ka tev jāņem lietas savās rokās un es pats meklējis un pats braucis un piedodiet arī maksājis. Kā jūs jūtat, mēs esam te iebraukuši tādās mazliet personiskās un konkrētākās tēmās, bet droši vien, lai kaut ko saskatīt tālumā, tev ir visnotaļ cieši jāpaskatās kārtīgi sev zem kājām. Un to ir vērts darīt, no tā nav jābaidās arī no tām sāpēm un arī no tā grūtuma. Jā, droši vien nav jābaidās paskatīties, kas ir tas, kas ir. Šo mulsnošo plaisu starp to, ko cilvēku meklē un ko baznīca tiem piedāvā, piedzīvoja pats pirms pāris mēnešiem, kādā vācu, igauņu, lietuviešu un latviešu luterāņu mācītāju seminārā, kas notika netālu no Hamburgas. Semināra rīkotāji gribēdam mūs iepazīstināt ar dažādām garīgām novitātēm, ko dažādas organizācijas, kas ir ciešāk vai attālinātāk saistītas ar baznīcu, mums aizveda Hamburgas nomavē uz tādu klusumu baznīcu, kas ir tāda neliela baznīca, kas ir pārveidota par meditācijas vietu. Šo baznīcu bija domāts pārdot, jo draudz bija izirus, neviens vairs nenāca. Bet tur bija divas mācītājas, kas izcīnīja iespēju izveidot šo baznīcu par tādu meditācijas telpu. Un tur iekšpusē tur nekas īsti neatšķīrās daudz no, piemēram, mūsu draudzes centra meditācijas telpas lielās zāles vidū. Tur bija riņķī savikt pakvāji, viss staigāja zeķēs, tur nedrīkstēja runāt, ieejot iekšā un tamlīdzīgi. Un mēs visi, kas tur bijām, visi semināru dalībnieki, tikām aicināti tajā visā piedalīties meditācijā, kas pēc savas formas un satura, es domāju, lielākā daļā no jums būtu ļoti pazīstama. 20 minūtes klusuma. Un nākamā dienā mēs sasēdāmies aplī, un mums katram bija iespēja izteikties, no ko tad mēs piedzīvojām šajās 20 minūtēs. Un liels bija mans pārsteigums, ka atklājās, ka gandrīz visiem mācītājiem un mācītājām tas bija ne tikai kaut kas absolūti jauns, bet arī kaut kādā ziņā nepieņemams, nesaprotams. Un viņi nevis stāstīja par to, ko bija pieredzējuši, kā bija jutušies, ko piedzīvojuši, bet jau no pirmā vārda sāka kritizēt, vērtēt un tiesāt. Tas bija ne tā, tas bija ne tā. Vienam tas bija pārāk katoliski, citam pārāk kā no budismu, citam pārāk kā no islama, citam pārāk ilgi, citam pārāk klus. Un varbūt tur arī tā problēma, ka mēs, kas esam teoloģiski izglītoti, ne tikai šeit Latvijā, bet, kā redzams, arī daudz kur citur, mēs esam tā mācīti, ka zinām konceptus, viedokļus, spriedumus, kritikas, argumentus, un ar to mēs ejam, un ar to mēs vērtējam, un ar to mēs tiesājam, bet mēs nemākam vienkārši pieredzēt. Vienkārši uztvert, vienkārši klausīties, vienkārši kā mūzum uz tā nebau kalna skatīties un nevis jau mēģināt izteikt kādu viedoklu par to, ko viņš vēl tā kā miglā redz. Atvērties un par to pastāstīt citiem to mēs nemākam. Tas mums trūkst. Lasīja arī vēl par kādu citu pieredzi, kādam vienam citam teologam nedaudz līdzīgu pieredzi. Viņš esot uzaicināts Austrijā uz kādu mācītāju konventu, veselu dienu mācītājiem stāstīt par meditāciju. Un tad, kā viņš saka, esot bijis kā tajā Agatas Kristī filmā par 10 maziem nēģerēniem, kurus vienam novāc un novāc, līdz palika tikai viens pats. Un tā arī manam kolēģim pēc katra pārtraukuma atgriezās arvien mazāk un mazāk un mazāk interesanti, Līdz dienas beigās viņš bija palicis kopā ar pāris cilvēkiem, kuriem tomēr pienākums neļauj celties un iet prom. Ar to grib sacīt, ka to nākotni neredzam neviens. Ka tajā nākotnē daudz kas ir nesaprotams ne tikai šeit, ne tikai šajos platumgrādos, bet daudz kur citur. Ko tad Mozus redz tajā nākotnē?
Tā kā priekšā mums ir reformācijas svētki, un tajos varbūt par visu to mēs parunāsim mazliet vairāk, bet tas, ko mēs varam pamanīt, kaut vai vienu lietu tai nākotnē, ko Mozus arī redz savā nākotnē, un kam grib pievērst uzmanību šodien noslēgumā tam, ko saku, ir viena doma, ka zīmīgi, ka Izraela tautai savā nākotnē, tur, kur viss būs, bija jāiet bez Mozus. Viņai bija jāiet bez Mozus. Bez sava lielā vadītāja, bez sava lielā mācītāja, bez sava lielā ceļa rādītāja, kurš vienmēr viņus bija uzklausījis, kopā ar viņiem stāvējis Dieva priekšā. Nu, patiesībā stāvēja jau viņš viens pats, tie citi tā tramīgi, mazliet aizmugurē, nu, apmēram tāpat kā mēs te baznīcā. Mācītājs tā kā izbīdīts pa priekš, tā altārim tuvāk, nu pārējie tā tramīgi un bijīgi drošības laba, zinām, atsitumā. Un tieši tā varbūt ir tā lieta, kur nākotnes baznīcā varētu būt citādāk. Jo redziet, luterisms, un to ir vērts atcerēties šad un tad, ir labi pazīstams ar savu vispārējās priesterības ideju. Arī katoļu baznīcā, kopš otrā Vatikāna koncila 60. Gados, tas arī ir ierakstīts dokumentos. Un pārsteidzošā kārtā par to runā arī vienīgais citāts no Bībeles, kas ir atrodams mūsu Latvijas baznīcas atversmē. Pie tam nevis kaut kur tur pa vidu vai beigās, bet pašā centrā sākumā preambulā tur ir atsauca no jaunās derības, no Pētera pirmās vēstules. Jūs esat izradzēta cilts. Ķēnišķa, priesteru saime, svēta tauta, tā īpašums, kas jūs no tums ir aicinājis savā brīnumainajā gaismā, lai jūs sludinātu viņu izcilos darbus. Luters raksta, ka visi kristieši garīgā ziņā ir līdzvērtīgi un viņu starpā nav nekādas atšķirības, jo visi ir kristībā iesvētīti par priesteriem. Taču realitāte ir pavisam cita. Vai katoļi, vai luterāņi dievkalpojumā ieejot, taču uzreiz ir skaidrs, kurš te ir priesteris un mācītājs, un kurš nav. Godīgi jāatzīst, ka tā vispārējā priesterība tā arī pa šiem gadsimtiem nav ieguvusi kaut cik jēdzīgas apveidus, nec pie luterāņiem, nec pie katoļiem nav izveidojušies tādi modeļi, kuri patiešām varētu darboties. Un varbūt tieši tāpēc Mozum bija jāpaliek šaipus. Varbūt tieši tāpēc Mozum bija jāpaliek nomirstam tajā Moab zemē, jo tur nākotnē neviens vairs nevarēs būt kā Mozus. Kāds teologs raksta, ka nākotnes baznīcai vajadzēs gan teoloģisku un garīgu kompetences draudžu vadītājus, bet līdzās tiem acu augstumā vispārējos priesterus un priesterienes, kuri un kuras daudz vairāk kā līdz šim varēs darboties ar dievkalpojumu un citām draudz darba jomām saistītās aktivitātēs. Un varbūt tas, kas jau toreiz 16. Gadsimtā tika ieraudzīts kā tāda iespēja un vīzija, varbūt 21. Gadsimtā beidzot kļūst par realitāti. Draudze, kurā viss ir priesteri. Tas, par ko jau apustuls Pēters rakstīja, beidzot iemiesosies dzīvē. Jā, tāda kopiena, kurā viss ir vienlīdz līdzvērtīgi iesaistīti, kurā nepastāv kāda automātiska un apmaksāta hierarhija, kur visa uzdevuma un garīgās dāvanas vai vismaz lielums no tām nav rezervēts vienai kastai mācītājiem, kuri sprediķo māca kopi dvēseles pārvaldes sakramentus, bet draudz ir kopiena, kurā katram ir kādas dāvanas un tā ir kā tāds orķestrs. Kurš, protams, jā, nevar iztikt bez diriģenta, tas skaidrs, bet, redziet, diriģents ir tikai diriģents. Tas jau nestaiga apkārt ar bungām un kontrabas un diriģējot nemēģina vēl rota roka trinšināt ģitāru. Draudze, kā ir teicis teologs Dietrichs Kovers, ir svētā anarhija, jo tajā viss ir priesteri ar atšķirīgām dāvanām, aicinājumiem, uzdevumiem, bet šī dažādība nenozīmē automātisku uzreiz arī pakārtotību. Un varbūt tikai tad, kad lielvies sevi pazemina un kalpo mazākajiem, lai viņiem dot lielāku cieņu, vērtību un godu,
Varbūt tikai tad draudze patiešām kļūst par alternatīvu šai mums tik labi pazīstamajai hierarhiskajai pasaulē, kurā negrozām un dabiski ir tas, ka ir nabagie un bagātie, lielie un mazie eksperti un neinformētie, valdošie un malā nostumtie. Tāda kopiena, tāda draudze, varbūt tas ir kaut kas, ko mēs varam redzēt, samanīt, tai miglai gaistot. Tikai viena lieta, bet cik daudz jautājumu. Kāds, ja tā būtu, tad izskatītos dievkalpojums? Kādas izmaiņas būtu jāveic pat dievnam telpā? Vai mācītāji apģērbs palikt tāds pats vai arī kļūt citādāks, varbūt parastāks? Kas būtu tie cilvēki, kuri praktiski piedalītos dievkalpojumu norisē, lasot, runājot, dziedot, klusējot, svētījot un vēl citu ko darot? Vai vairs būtu tik garas runas kā šī, kur saka tikai viens no mums, vai rastos kaut kas citādāks, kādu citādu modeļu? Tas viss ir atvērts, tas viss tā var būt. Jo mēs patiešām visticamākais esam tā paudze, kas kopā ar Mozu skatāmies no tā kā un tālumā. Varbūt kaut ko pavisam maz mēs jau varam, kaut ko mēs varam sākt redzēt. To satraucošos jautājumus atbildēt. Pagaidām daudz no šiem jautājumiem vēl dus saldā miegā. Un varētu vēl ilgi dusēt. Un varbūt arī mums liekas, nu lai viņi čuču tie jautājumi. Ja vien Mozes jau nebūtu uzkāps tajā kalnā, no kura var redzēt apsolīto zemi. Un arī mēs esam uzkāpuši. Un to, ko redzam, to vairs nevaram ignorēt. To, ko redzam, tas mūs sāk pamodināt. Amen.